Jā, tā sekosim līdzi, un šodien īkšķi turēja un basketbalistiem līdzi jūt arī Rīgas centrā Esplanādē. Tur kopīgi skatoties Latvijas-Vācijas spēli, emocijas bango. Pēdējo sekundžu laikā asaras izsprāga arī vīriem, kuri citkārt ir akmens cieti, kā turpat netālu esošais Rainis. Bet visi kopā piekrīt, mūsu izlase ir lieliska un ir jāturpina cīnīties. Un plašākā ir Skinces un Ivan Milo reportāžā. Tā ir dzīvā sporta stunda. Esmu atvedusi valodiņas 4. B klasi. Otrajā daļā Vācija mūs ņēma, bet pēc tam mēs atgriezāmies. Ļoti maleču, maigie maleču. Un cik mēs cenšamies atbalstīt, cik varam šeit. Jā, Latvija! Bet Vācijas vēstniecības darbinieki līdzjūtējiem dala želejlācīšu paciņas. Mēs esam no vēstniecības un zinām, ka latvieši ir jauki. Mēs nebaidāmies. Es strādēju Vācijas vēstniecībā, bet mana sirds pukst Latvijai. Ļoti fantastiski, mēs esam tikuši tik tālu. No mums neviens negadīja, ka mēs tiksim tik tālu un mēs esam šeit. Reinis sola kāzu uzvalka vietā pēc trim dienām vilkt līdzjutēju kreklu, ja Latvija vinnēs. Šo sestdienu es pracos. Un šis ir mans vedētājs. Tā kā... Aiziet, Latvija! Uzvaram! Aiziet! Bet, diemžēl... Man liekas, mēs visi tā šobrīd jūtamies. Jā. Tik tuvu, tik tuvu. Sekundē neiemeta. Viens metiens mūs šķīra no cīņām par medaļām. Malači, puiši. Malači. Ļoti grūta spēle. No sākuma bijām uzvarēta, bet vēlāk Bērtāns netrāpīja. Ai. Ar jums līdz pēdējai sekundes simtdaļai. Malači. Malači, tāpatās cīnījāties ar visu, kas jums bija. Spēle rītā pret Itāliju. Būsim arī šeit, atbalstīsim un cerams uz uzvaru tajā spēlē. Reinis tomēr precēsies uzvalkā, bet ar basketbolu sirdī. Mēs būsim raubas. Raubas. Jā. Nu rūkts, var jau palūkt to rūkts? Mūsu zemes Latvijā! Tāpat Malači, tāpat sapņu komanda. Un veiksies. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.